Latvijas olimpisko spēļu atklāšana ir lielākais pasākums pasaulē. Nav lielāka, ne šovā, ne kultūrā, ne politikā, nav neviena lielāka pasākuma. Mēs zinām, cik tur miljoni skatās, divi, ja, aptuveni, cik ir iesaistīti, cik ir valsts vadītājs vietas, kas ir par šovu, ka paši labākie. Nu, nav lielāka pasākuma. Nu, ziemi, protams, mazliet mazāk to izbaudīt var tikai, protams, uz vietas. Tu pats zini, ka tu tur sēdi, nu, tev tur skodriņas reizēm izskrien, un Baltiņš Vilnis ir pareizi arī savu laiku pateicis, ka tas ir kaut kas tāds, ka tu tur jūti, ka tu tā visu pasaules enerģiju sanāk kopā tajā brīdī. Jā, tā tas ir. Arī Latvijas delegācija uzredzēs arī tāds ietoļo lukšīt. Lielā kam ir manas pirmās spēles klātienē. Protams, tās tu atceries vienmēr. Mēs, atklāt sakot, bijām toreiz tomēr kaut kā vienotāk, es tā domāju. Par tādi atgadījumi, ka man, piemēram, Soma aizgāja nepareizi uz olimpisko ciematu, kur mūs, protams, nelaiž iekšā. Un zina, Sekmanis, no viens no visu laika lielākajiem, ja kas nesis karoga atklāšanā, viņš man nesis to Soma ārā no turienes. Ja. Es tur iekšā netiku, tur bija tā cilvēciski ļoti, ļoti forši. 98. Gada ziemas olimpiskās spēles trešo reizi vēsturē notiek uzlēcošā saules zemē Japānā. Viņiem bija ļoti labs, teiksim, viss tas noskaņojums, protams, tur atšķirās no eiropiešiem, tai pašā Japānā, tai biatlonā, tur nebija stāvgrūdām pilns tā kā Eiropā, ja, vai kalna sēpošanā, bet tu aizēji uz tramplīnu, aizēji uz zemeļu divciņu, tad tu redzi, kas ir spēles, vai ne? Nu, tas ir tie viņu veidi, vai hokeja kaut vai hokeja, bet daudz. Pirms 20 gadiem četrus mūsējos Latvija nodēvēja par lielisko četrinieku. Viņi bija līderi biatlona stafetē. Tur pēc tam bija tas, ka Bricim faktiski noņēma medaļu sprintā. Viņam būtu medaļa, tā medaļa būtu bijis, tur es biju klāt. Uznāca ļoti liels sniegs, nu tādas, nu šādas pārslas nāca, tur praktiski neko neredz. Bet visi stiprie, pilnīgi visi stiprie bija izšāvuši, pilnīgi visi tur palika kaut kā daudz sēdēri. Bjerndāliens bija stabili pirmais, un vai nu Bricis vai nu Baltkrievs Popovs būtu otrais. Ticamāk Bricis, jo viņš bija ātrāks, viņam bija viens sots. Un vācieši bija ļoti zem, viņi nopratstēja, viņiem liels svars, visas mačas atcēla. Brītis bija ārkārtīgi niknis, viņš aizbrauc mežā kaut kādu stūnu, tur slēpoja. Pirms 22 gadiem komanda bija paveikusi brīnumu uz ledus. Salt Lake City no visām tām spēlēm ziemas sešām, kuras esmu bijis, bija viss sliktākās. Ja salīdzinu, ka Lillehammer spēlēs pirmās, kur es biju, tev bija akreditācija, tā kā mums te, ka tu ej ārā arēnās, tev vienkārši apstās, vai tas esi tu. Tā kā tu ej, ja tev ir tāda soma normāla, tev viņa nepārbauda ārā. Nu, ja tu ej hokejā iekšā, tad jā, ja tā soma ir bišķi lielāka par rokas somiņu, viņa apstās uz roku, bet nevis tā kā tagad tā kā lidostā viss, neko neskanē. Bet tur bija atceries pirms tam 2001. Gada 11. septembris Amerika terora akti, un tā drošība bija nu pārspīlēta. Latvija atgriezās olimpiskajā hokeja turnīrā. Viņi apsēdās Maris vietā, Maris tur pagāja sāņus. Viņi nes pilnīgi jaunu to garnitūru, nu to austiņu. Nu pilnīgi jaunu, tad nedos prezidentam kaut kādu, nu kā vienmēr ir kaut kāds jau uzlicis, vai ne. Tur viss uzreiz tie viņi stāv arī, tur gandrīz mieru stāja apkārt. Un, ne, nu tā arī bija, nu normāli runājām, kur tās 10 minūtes norunājām. Nu, kad sākās spēle, tad atkal viņi gāja prom. Turīnas olimpiskās spēles. Otro reizi vēsturē Itālija uzņēma lielāko sporta notikumu. Divi numuri, kas vislabākie attāšanā Luka Badērs, tas bija Ferrari testa pilots, nobrauc nospēlēja to pirmo formulu. Nu, tas bija kaut kas nebijis tur, ja. Un mūs arī bija noslēgumā, ja. Ar Audim, ja. Un tas bija arī, ka viss turēja mutes vaļā, ja tur viss tā mūzika, un kā viņi tur lidoja. Viņi nebūtu latvieši, būtu teicis to pašu, ka tas bija vienreizē, ja. Latvijai pirmā medaļa ziemas olimpisko spēļu vēsturē. Kamēr tas starts, tu neko nevar pateikt, jo tu zini, ka tas ir viņam viens no vājākiem, bet brauc viņš labi. Un emocijas man, protams, bija, bet es nemelošu, tās nebija vislielākās. Teiksim, man lielākas emocijas bija, nu pat arī Sočos par mūsu bobsleju, tāpat par Martinu, nu tur tās divējādās emocijas par tiem Sočiem. Arī zināmā mērā par Vancouver, jo faktiski jau tagad to ļoti daudz aizkulisēs runā, kad Montgomerys ir braucis nelegāli slīdi, jā. Nu, Soči bija spēles, kā krievu vārds pakazuh, kas ir tāds neīsts pārējai pasaulē parādīt, bet neīsts. Ja mēs runājam, protams, tu pats tur biji transports kursē, perfekti, uz minūti. Ko
neko tik tur nedarīja. Radiatori bija piekārt nevis apakšā, bet pie griestiem. Tur bija šausmas, teiksim, tas steigā, kas tur bija izdarīts un kas tur tagad ir. Tā jau no tā uz acis tur bija smuki, jā, bet un arī vietējie, ko runājas, tur vienreiz arī tur gaidīja autobusu, tur vietējie, tur divi pīpē kaut kādu. No tie celtnieki trīs, viņi saka, kam tas būs vajadzīgs pēc tam, kas te dzīvos par to cenu? Iesniegšanas spēles komisāra galīgo lēmumu pieņēma tikai uz rīta puses amerikāņu protestējot vispār attiecās no medaļām. Dopings mazliet nobeigs to sportu, jo tā cena ir tik augsta. Mūsdienās, lai tu dabūtu to medaļu un līdz ar to tu dabūtu to naudu. Nu, tā ir tev pa slavu un pa naudu tā cīņa. Nu. Jo to lielāku valsts tu dabūtu tos līgumus. Nu. Viņam jau nošpļauties, cik viņam samaksā tā prēmija, varbūt tā valsts, bet viņš pēc tam dabū un visu tās reklāmas un tamlīdzīgi. Un lai to dabūtu, viņš iet pāri visam, un mēs zinām, ka tie dopingi, tie spicākie prāti, tie, kas ir par kaut ko aizliet, viņi iet tāpat bišķi pa priek. Olimpiskās spēles Māra Rīmeņa karjerā ir sasniegušas pusaudžu vecumu – 16 spēles pēc kārtas. Vajag būt tur, lai to izbaudītu, to var saprast, bet es domāju, ka sekot līdzi, tu var pat varbūt labāk pie televizoru. Ja tev ir daudz pie tam kanālu, un tev ir ne tikai tur mūsu, vai cik tu var sekot, varbūt labāk. Bet kādreiz tev ir jābūt, bet ja tu esi daudz, tas ir diezgan nogurdinoši, tu zini. Jo mums jau vēl ir privilēģijas, mēs tomēr tiekam best, mums ir akreditācijas, bet tam skatītājiem ir sliktāk, jā, tu zini. Viņi pieved tālāk, viņam tie transporti tur ir pilnāk, viņam ir jāiet tālāk, viņš jau nevar ieiet tur sasildīties, ja kaut kur ziemā. Nu, vasarā, protams, viss vienkāršāk, jā.